20. jūnijā visā Latvijā plosījās spēcīgs viesulis. Valstī tika izsludināts 4. pakāpes brīdinājums. Vislielākie postījumi tika radīti Siguldas novadā, kur vējš plosījās dažu simtu metru platā joslā un vairāku kilometru garumā, savā ceļā bojājot mājas, laužot kokus un postot elektrolīnijas. Kā mums pastāstīja akciju sabiedrības sadales tīklas eksploatācijas direktors Armands Staltmanis, vislielākais elektrotīklu bojājums skaits tika konstatēts Latgales pusē. Lielākie traucējumi Latgales pusē bija tur Jēkabpils, Līvāna, Rugāja un novados kopumā ap 1200 klientiem. Vakar vētras radītās sekas tās šobrīd klientiem jau ir novērstas. Nu, ja šodien atkal kāds vērš iepūtīs, var gadīties jaunu bojām, bet nu, mēs operatīvi strādājam un īpašu problēmu nevajadzētu būt. Daugavpils novadā viesuļvētra būtiskus zaudējumus nav radījusi. Novada domes izpilddirektora vietnieks Aleksandrs Aizbalts pastāstīja, ka negaiss tikai nedaudz skāris mūsu novadu un aizgājis uz Aglonas pusi, pametot tikai laustus zarus mežos un dažos parkos. No visām 19 pagastu pārvaldēm, kas ietilpst novada teritorijā, sūdzības neesot saņemtas. Daugavpils pilsētas domes civilās aizsardzības speciālists Vladislavs Ruskuls arī norādīja, ka Daugavpils pilsētā būtiski bojājumi netika konstatēti un iedzīvotāji nav cietuši. Stipras vēja brāzmas līdz pat 18 metriem sekundē nenorima arī šodien, 21. jūnijā. Līdz ar to tika novērota koku zaru lūšana elektrosadales līniju tuvumā. Bet kā rīkoties šādos gadījumos? Šādos gadījumos, ja mēs kaut ko redzam, nu kāds koks vados vai kāds vats ir raudz zemē, tad nu, nevajadzētu tuvoties šai notikuma vietai, bet darīt zvanīt sadalas tīklam uz 844 pieteikto bojājumu, un mēs noteikti ļoti ātri reaģēsim uz to, jo nu, drošība pirmā vietā galvenais nu, neriskēt pašiem, nemēģināt kaut ko atbrīvot kaut kādu tur līgnīs un tamlīdzīgi. Daudz viet Latvijā šodien lija īslaicīgs lietus, vietām pērkona lietusgāzes un pat krusa. Līdz ar pērkona negaisa sezonas iestāšanos iedzīvotāji saskaras arī ar elektroierīču bojājumiem. Kā to novērst, par to Armands Staltmanis. Drošākais veids būtu tās savlaicīgi jau atvienot no tīkla, bet nu, ir iespējams arī uzstādīt savās mājās speciālās pārspieguma aizsardzības, vairāk līmeņu, kas arī palīdzētu šiem jautājumiem. Pēc Latvijas vides geoloģijas un meteorologijas centra datiem rīt 22. jūnijā austrumu rajonos gaidāms izlaicīgs lietus. Vietām ducinās arī pērkons. Vējš brāzmās sasniegs 15 metrus sekundē. Dienas gaitā gaiss iesils līdz 20 grādiem.